Ak, super, Larī, mums tu tagad esi vajadzīgs, lai parādītu veidu, kā ietaupīt dienu, lai glābtu pilsētu no alas riepas cīkst un palīgā nāk tērauda gurķis. Ak, super, Larī, mums tu esi vajadzīgs šeit, vai tu nenāksi un neaizdosi savu super sūkšanas ausu, super, Larī. Tu esi dinamīts cīnīties ar to, kas ir nepareizi, iestāties par to, kas ir pareizi, jo tas, kas pasaulē tagad vajadzīgs, ir varonis kāds laipnos un paties un drosmīgs, ja vēl neesat uzminējis, ir laiks zināt, ka tas, kas pasaulē tagad vajadzīgs, ir varonis kāds laipnos un paties un drosmīgs, ja vēl neesat uzminējis, ir laiks zināt, laiks, kad jūs zināt, jā, viņš ir tas varonis. Es esmu tās V.A.R.O.N.I.S. Super Lerijs un dusmīgās uzacis. Kaista diena, Badipulsā. Ideāla diena atpūtai un atpūtai. Vai arī tā ir? Tas ir sienu elpojošs dusmīgs. Ak, nē! Mums vajag kaut kādu varoni. Es esmu tas varonis. Apstājies, golfspūķis. Pārtraucies Sierra uzbrukumu labajiem Badipulas pilsoņiem. Arci, es esmu Sierra visā manī. Neuztraucieties, super, Larī. Vienkārši aktivizējiet radara vadīto asmeni uz sava komforta jostas. Oho, es nekad nedomāju, ka man būs vajadzīgs radara vadīts asmens. Labi, golfspūķi, parādi man savu sliktāko. Ejam prom no šejienes. Izmantojiet golfbalus. Ne tik ātri, tu lieloku bandie. Ak, vai! Tas bija tikai kostīms. Herberts un Volis, kā tu varēji? Nu, mēs tiešām bijām izsalkuši. Tad kāpēc tu neēd tikai sieru, nevis šauj uz cilvēkiem? Drat, mums to vajadzēja domāt. Paldies par palīdzību, super, Larī. Prieks, ka kalpoju, un atcerieties, ka Dievs vēlas, lai mēs būtu jauki pret cilvēkiem. Tātad atkal super Lerijs ir izglābis dienu. Bet kas tas ir? Slēpta kamera. Vai varētu būt, ka šos procesus novēroja ļaunprātīgs jaunuma īpašnieks? Tikai gaidu tevi, super, Larī. Drīz es valdīšu Badipuls. Es baigais brencis. Ak! Un mans dīvainais rokaspoš. Lampija. Tagad mēs izpildīsim jaunu ļaundaru deju, lai norādītu uz mūsu ļauno pienākumu drīzu izpildi. Dejojiet kopā ar mani, Lampijā. Vēlāk tajā pašā dienā Daily Bumble darbinieki tiekas Boba Tomātu redaktora birojā, lai apspriestu rītdienas dienas grāmatas nosaukumu. Es domāju, ka galvenajam šāstam vajadzētu būt super Lerijam uzvarot golfspūķi. Jā, tā ir lieliska ideja. Es nezinu, Vicki, pēdējā laikā super Lerijs esam daudz ievietojuši pirmajā lapā. Vai kādam ir kādas citas idejas? Es tādu dabūju. Tas ir par vietējo izgudrotāju un viņas jauno izgudrojumu. Opo, ko tas dara? Tāpēc knījā Knitmaster 3000 ir brīnums. Tas pārstrādā matus, kas savācas jūsu vannas kanalizācijā. Uuuuh!
vajag radīt necvāciņš. Junior, mēs to nevaram ievietot pirmajā lapā. Kāpēc ne? Tā kā lielākajai daļai Badikulas iedzīvotāju nekad nav matu notekas, lielākajai daļai to nav. Turklāt tas ir kaut kas nepatīkams. Labi, mēs iesim kopā ar stāstu Super Larijs. Ja, Larij, atgriezies pie tīrīšanas. Es nezinu, kas tas ir par to Super Lariju, bet viņš tiešām man kādu atgādina. Es vienkārši nevaru saprast, kurš. Kas tas ir par tīkstienu? Nekas, mē, tikai atcerējos, man jāiet. Kaut kas jātīra. Tas ir Larijs. Nāc ārcī. Sveiciens. Meistars Larij. Arcī, man apnicis būt sētniecei. Es esmu miljonārs supervaronis, ko redza. Meistars Larij, mēs esam tam tikuši pāri. Darbs pie ikdienas kamenes palīdz saglabāt Badikula pulsu. Nu jā, bet kāpēc sētnieks? Nu, tas bija vienīgais darbs, kurā jūs tikāt kvalificēts. Ak, tas ir gars. Tagad es piezvanīju, lai atgādinātu, ka šovakar ir jūsu superhero klases vakars Badipulsas kopienas koledžā. Jūs nevēlaties atkal kavēties. Ak, tev taisnība. Es labāk eju. Jūs zināt, ka jūs varētu aizvest slepeno, nematisko Lariju caurulīti uz Lerijālu. Ne, ne, es domāju, ka tas ir labi. Man noderētu jauka pastaigā. Avārija. Tāpēc paskaties uz manu klikmas te 3000. Jūs pie ATROKT, jūs kā LTZYGLTJS. Piedod, kundze, tas bija nelaimes gadījums. Nu žēl to neizlabo, jaunais cilvēks. Man varbūt mans sulainis, mē. Šis posis, kuru es pazīstu, to var izlabot. Viņš patiešām labo lietas, viņš to salabo kā jaunu. Mīļā, ļaujiet man jums kaut ko pateikt, labāk, ja uz tā nav skrambas. Vai arī izskatās. Ka es atkal došos uz supervaroņu klasi. Tagad, Lampi, ir pienācis laiks precizēt manu briesmīgo plānu attiecībā uz Super Lariju un viņa dārgo Badipuli. Un nesmējies, varbūt tāpēc, ka jūs līdz galam nesaprotat manu briesmīgo plānu. Noskaties un es tev parādīšu. Lieciniet manām dusmīgajām uz acīm. Ja kāds pieķeras savām dusmām, atsakoties tās atbrīvot, manas uz acis var pieķerties pie pieres. Un kad viņi to izdarīs, kādam būs lemts saglabāt dusmas uz visiem laikiem. Lido, mani minioni. Lidojiet un meklējiet dusmas. Kad Larijs aizveda Knitmasteru uz Archibald remontam, viņš ļoti kavējās bokacoja supervaroņu klasē. Supervaroņiem nevajadzētu turēties pie dusmām. Atvainojiet, Super Larij, šī ir ceturtā reize, kad kavēji, bet kā redzat, es atlaidu dusmas. Lūdzu, ieņemiet vietu. Es esmu Super Larijs, no Badipulsas. Es esmu Scarlet Tomato, no Pavirpils. Scarlet Tomāts, vai tas nav lieks? Ko tu ar to domā? Nu, Scarlet Tomāts. Sarkans tomāts. Lielākā daļa tomātu ir sarkani, tas ir lieks. Tagad zaļā sirsenis. Tas darbojas, redzat, jo lielākoties hornetes ir zaļas. Es neesmu briesmīgs. Reiz mani sagūstīja Nainie banda, un viņi grasījās mani aplaistīt ar nelielu olīveļas mērci. Nav mans mīļākais. Vai es turējos dusmās? Ne. Vai jums ir kādas lielvaras? O jā, sapratu, man ir divi lieliski. Es varu lidot un varu pretoties gravitācijai. Vai tas nav lieks? PVO. Kādi jautājumi, bet boks. Dažkārt elektromelone kļūst pat ļoti dusmīgs.
Mēs visi to darām. Dusmas. Elektromelone. Nav kļūdas, taču jums nevajadzētu turēties pie dusmām. Jums tas ir jāatbrīvo. Bet, ja jūs dusmojat, elektriskā melone kļūst par elektrisko meloni. Nē, elektromelonam jāatbrīvo dusmas. Labi, elektromelone izmēģiniet Bob Choi teikto. Paldies! Apskauju laiku! Šī rokasgrāmata ir supervaroņu rokasgrāmatas 49. nodaļas 4. nodaļas 26. rindā. Ir rakstīts, neļaujiet sašutumam saule riet, jābrīdina jaunieši. Ja jūs turēsieties pie dusmām, dusmas būs ar jums. Nākamais rīts ir skaista, jauna diena Badipulsā, bet daži pilsoņi pat nepamana, jo nakti pavadījuši sašutumā sautēti. Ak, cik drausmīga nakts! Es nevarēju beigt domāt par trako gurķi, kas salauza manu izgudrojumu. Es sameklēšu sētnieku un iedošu viņam kaut ko. Es nespēju noticēt, ka Gladijs vakar vakarā izlēja sulu uz mana jaunā galdauta. Es domāju, ka es uzlēju sulu uz viņas galdauta. Es esmu dusmīgs. Tagad es esmu vēl dusmīgāka. Mans plāns darbojas nevainojami. Šeit lampi, tu gribi meklēt. Bob, es tikko saņēmu padomu. Mani avoti saka, ka cilvēki visā pilsētā nejauši dusmojas. Ak, nē, tas ir šausmīgi. Ja vien jūs neesat redaktors, kuram vajadzīgs labs pirmās lapas stāsts. Larry, ko šī lieta šeit dara? Ak, labi, es to izlaboju, tāpēc man jāzvana Mamuskrom un jāļauj viņai to paņemt. Jūs to nevarat turēt šeit. Tas ir ceļā. Mums ir darāms darbs. Nu labi. Lampa, nāc! Tam vajadzētu būt drošam. Neviens šeit nekad nenāk. Ak, sveiks, lampi! Lampas, tas noteikti nozīmē. Man jārunā ar Arcibaldu. Un pēc manā vota teiktā, visiem, kas izdara šīs dusmas, ir lielas melnas dusmīgas uzacis. Vai jūs atsaucaties uz tiem? Kur ir šis gurķi sētnieks? Ak, tur viņš ir. Aha, es dabūšu tevi par mana knīkmaster iznīcināšanu. Nē, pagaidi, tas viss ir izlabots. Pagaidi, palīdziet, palīdzībā. Kur palika tas gurķis? Viņš iegāja tur. Hei, jūs ļāvāt man iziet šeit. Pirms es vēl vairāk dusmojos. Šī uzacu lieta ir sliktāka, nekā es domāju. Tas atkal ir pīkstiens. Es vienkārši to nevaru izturēt. Tā laikam ir mana tēja mikroviņu krāsnī. Es to dabūšu. Meistars Larryam, Badipulam nepieciešama Super Larrya palīdzība. Pilsoņi visā pilsētā karājas savās dusmās, un, kā mēs abi zinām, Dievs vēlas, lai mēs dusmas atlaistu. Es dzirdēju. Un man tev vēl ir ko teikt. Es redzēju lampiju. Lampā, jūs domājat šausmīgo baigais Brencis. Tad Brencis jābūt aiz visām šīm nītnajām uzacīm. Labi, es atgriezīšos saurupmājā. Lai mainītu uz Super Larrys. No laika, jums jāizmanto. Secret Neumatic Larry Tube. Nu labi.
Buddy Pools, es to daru tāpēc, ka esmu tas varonis. Uzacis, šķiet, ir tas, kas visus tracina. Tāpēc tavai liederības jostai esmu pievienojis jaunu uzacu stiprinājumu. Es ļoti ienīstu to cauruli. Un tāpēc Super Larry steidzās mēģināt noņemt uzacis, kas izraisīja visas dusmas. Buddy Pools pilsoņi, es atnācu noņemt jūsu dusmīgās uzacis. Kurš vēlas iet pirmais? Liec mūs mierā, mēs esam aizņemti dusmoties. Tas prasīs tikai sekundi, labi, es gribēju to izdarīt visvieglāk. Bet es redzu, ka man jāspēlē rūpīgi. Kaut kas aktivizējas pret uzacīm. Un nekompetents burtis, baigais brēncis. Un Lampija, sveiks, Lampija, nerunā ar Lampiju tik draudzīgi. Viņš ir veltīts tikai man, un jūs nekad nenoņemsit manas dusmīgās uzacis ar saviem nederīgajiem sīkrīkiem. Kamēr Buddy Pools pilsoņi turas pie savām dusmām, manas dusmīgās uzacis paliek vietā. Gatavs, Super Larry. Es nebaidos no jums. Es tomēr no tā baidos. Un tagad, Super Larry, es pielīmēšu savas dusmīgās uzacis kā jūs visus. Un arī tu pieķersies savām dusmām. Bet es neesmu dusmīgs. Vai tu esi pārliecināts? Pat ne mazumiņu. Ne. Nu, vai jūs saglabātu dusmas, ja es iebāztu šo foku jūsu superkostīmā aizmugurē? Ir augsts. Vai arī jūs būtu dusmīgs, ja es pūtu šo tauri jums ausī? Nu, tas bija diezgan kaitinoši, bet es ļāvos dusmām. Ko darīt, ja man būtu, ka manas dusmīgās uzacis piepildītu tavu Larry Mobile ar šokolādes sīrupu? Hei, tas sabojās motoru. Ak, es nezinu, vai es kādreiz to atbrīvošu. Tagad es pat esmu uzvarējis Super Larry. Mana atriebība ir beigusies, Super Larrys ir nebrīvē. Ja jūs turēsieties pie dusmām. Dusmas būs ar jums. Dievs vēlas, lai mēs atlaistu dusmas. Jā, atlaiž dusmas. Baigais brēncis, dažreiz tu dari ļoti sliktas lietas, kas mani ļoti, ļoti satracina. Bet, ja es turos pie savām dusmām, tas man liks darīt tikai tādas lietas, kuras es zinu, ka man nevajadzētu darīt. Tātad, es nedusmošos uz tevi. Kas? Jūs to nevarat izdarīt. Hei, paskatieties, ko izdarīja Super Larrys. Viņš atlaida dusmas un paskatījās, cik laimīgs viņš izskatās. Vai Super Larrys ir patiesa? Es nebūtu izsmidzinājis sinepes uz bova, ja nebūtu dusmīgs. Jā, protams, es kādā brīdī dusmojos, bet man jāiemācās atlaist. Ak, laba izrāde, Meister Larry. Es sekoju jūsu progresam. Izskatās, ka jūs atkal esat uzvarējis par labu spēku, baigais brēncis. Jūs iespējams. Esat sabojājis manu briesmīgo plānu, bet es joprojām varu pavēlēt savām dusmīgajām uzacīm iznīcināt Super Larryju.
PVO, hei, es esmu Super Lerijs. Uzbrukums, manas dārgās uzacis. Super Lerija uzbrukums. Labi, dusmīgas uzacis, nāc un ņem mani, Super Lerij, ko tu dari? Neuztraucieties, Arcibald, man ir plāns. Jūs? Ar to muļķīgo muldēšanu pietiek. Pabeidz viņu, manas niknās pūkainās uzacis. Manas skaistās uzacis. Super Larry, tu to izdarīji. Es zinu, es jūs par to saņemšu. Es vienmēr būšu dusmīgs par šo vienu. Nē, nes. Nedaru to. Ak, ak, ak. Ātnakt cepurē joprojām vajadzētu piesaistīt dusmas. Un tā kā baigais brencis tika uzvarēts Badikulas paša Super Lerijas, pilsoņi tiek atbrīvoti no viņu dusmīgajām uzacīm. Nu, visi, izņemot vienu. Tu mani tagad atbrīvo. Vai mēs nevarētu viņu vienkārši atstāt tur? Es esmu tik dusmīgs, kad es tevi satiku. Tu nekad negribēsi izkrist no vīnogulāja. Es izlaboju jūsu izgudrojumu, tāpat kā es apsolīju. Vai jūs izdarījāt? Jā, bet jūs tomēr to salauzāt, tā arī es. Kāpēc, mīļais, kas tas ir? Tā ir medaļa. Mēs jums piešķīra šo medaļu par Knitmaster 3000 izgudrojumu. Tas palīdzēja Lerijam glābt pilsētu. Jūs esat varonis. Varonis. Kāpēc maz es? Varonis. Pateicoties tērauda gurķim, viss atkal normalizējās Badikulsā. Tas esmu es. Bobam no Super Lerijas. Super Lerijas, bonusīs neapturama muša.
Veiga. Peanut brittle.